Čau un mīļie kino draugi, kuri ar lielu deksmi vēlas uzzināt par jaunākajām filmām un par to, vai ir vērts tās skatīties. Proti, kino biļete formā maksā diezgan dārgi. Citu esiet dzīvojot šobrīd ārzemēs, aiziet uz kino, man liekas, cik es maksāju 8 eiro. Tad, kad pēc kāda ilgākā pārtraukuma es atkal biju Latvijā, Es nopriecājos, nu tagad es iešu uz fórumu cinemās, noskatīšos tur, nezinu, 10 filmas pēc kārtas, jo Latvijā droši vien biļetes ir bišķi lētāks. Latvijā biļetes samaksāju 8,50 vai 8,90, es neatceros, bet nu katrā ziņā kaut kur pie 9 eiro. Bez tās kārtas, varbūt ar kārti ir lētāk, un katrā ziņā par vienu filmu, ja man ir jāmaksā aptuveni 9 eiro, noskatīju 10 filmas, noteikti nevarēju, es noskatījos divas, laikam, diemžēl. Nu, katrā ziņā, tātad nav nemaz tik lēti, iet skino, mums ir jāzina, vai ir to vērts darīt. Un vēl jau vairāk, piemēram, jums ir randiņš, un jūs vēlaties atstāt, protams, labu iespaidu, vēlaties nopirkt biļeti uz interesantu filmu, ja? Nevis varbūt tur, kur var aizmigt, nevis tur, kur var pārāk tur filozofēt pēc filmas 3 stundas. Man tāds patīk, es nezinu, vai pēc randiņa tas jādara. Nezinu, vai tur reāli pielīmēts pie ekrāna. Nu, var sakot, atstāt labu iespaidu. Es domāju, tas bija tas, kas man bija tikai jāpasaka. Nu, lūk, tagad mēs esam nonākuši pie tādas filmiņas. Krāpšanās māksla. Angliski oriģinālā nosaukums ir Lying and Stealing. Starp citu, angliski šeit nu, ir piemērs pilnīgi nosaukumā, kas ir galīgi garām, jo Lying and Stealing nosaukums pilnīgi, nu, galīgi neko neizsaka. Tas pat nevarētu būt grāmatas nosaukums. Tas varētu būt, kaut kādas ierakstas dienas grāmatā, kā vecāki, piemēram, uzmet skici, kā runās ar savu bērnu, kad uzzināja, ka viņš tur kaut ko nozadis un sabalājis. Jo vecāks tad var uzrakstīt uz lapiņas, teiksim, jā, ko viņš teiks bērnam un uzrakstīt visrakstus, tātad Lying and Stealing. Latviski tad nosaukums višķiņa labāks krāpšanās māksla, kas vairāk vai mazāk atbilst šai filmiņai. Nu, lūk, šo filmiņu pārsvarā, teiksim, apraksta kā B līmeņa filma, B klases filma, tad kas nav A klases filma. Nu, nezinu, noskatoties šo filmu, tad man ir jautājums. Tātad A klases filmas ir tās filmas, kuras ražo studijas, tātad lielās studijas tur Paramounts, MGM, Warner Bros. Piemēram, Kapteiņa Marvel droši vien ir A klases filma. Kapteiņa Marvel ir vienkārši filma, ko es izmestu miskastē. Un ja šī Kapteiņa Marvels ir A klases filma, tad šī filmiņa, Krapšanās māksla, varētu būt AA klases filma, jo šī filma noteikti ir labāka par Kapteiņa Marvel. Protams, filmas režisors un arī filmas aktieri nav uz tur super slavenības. Piemēram, filmas režisors ir tāds, es varētu teikt, nu, vēl debitants filmu industrijā, Mats Aseltons, kurš līdz šim nav izvirzījies, ja pļūs īpaši slavens, bet es ceru, kā ar laiku viņš šāds kļūs, jo šī filmiņa ir viņa talanta rādījums, es tā uzskatu. Ja viņš būtu piestrādājis, mēs nezinu, pie Kapteiņas Marvels, varbūt viņš būtu uzlabojis par pāris procentiem, ja tas ir iespējams, to diezgan trulo scenāriju uzlabot. Piedalīt, es biju tik vīlusies Kapteiņa Marvelā. Tas bija viena no retajā filmā, kur es aizskrēju noskatīties pirmajā dienā un skatījos piebāstā kinoteatrī, kas man parasti nepatīk, kur apkārt ēda katrs pa divām popkornu pakām, dzēra, ēda vēl, nu, apēda popkornu paku, es jau nopriecājos, un tad izvilk arī čipsu paku. Līdz ar to es vēl vairāk pilsies, ka viss šīs ciešanas nebija tā vērts. Nu, droši vien dzirdēsiet vēl daudz atsaucu uz Kapteiņu Marvelu un manās citās recenzijās. Nu, lūk, par ko tad ir šī filma Krāpšanās māksla? Tātad, runa iet par ļoti viltīgu, ļoti izmanīgu mākslas darbu Zagli Ivanu. Šajā filmiņā Ivanu tēlo aktieris Theo James, ļoti simpātisks aktieris. Nu, lūk, un šis Ivans tātad var nozagt gandrīz jebko no gandrīz jebkurienes. Es ceru, ka varētu būt šai filmai arī sīkvals, piemēram, viņi varētu aizsūtīt uz kaut kādu lurdu, es gribētu redzēt, jo šajā filmiņā Ivans rādīja ļoti augstu mākslu, man gribētos arī redzēt arī tādos, nu, elites amploā. Nu, lūk, un to arī šis Ivans dara, viņš tad zog, jebko no jebkurienes, bet viņam ir tāds diezgan izvirtīgs, diezgan
ļauns, nē, bet tāds stingrs boss, Dimitri, kurš uzzinot, ka Ivans ir noguris no šī droši vien stresainā darba, viņu paspārnē un tad vēlas aiziet prom, viņš tā kā dusmīgs palicis un viņš Ivanam iedod vairākus pēdējos, vienmēr saka pēdējais, bet pēdējais tas nav, darbiņus, grūtus darbiņus. Nu, lūk, un vienā no saviem šiem grūtajiem darbiņiem, tātad Ivans arī iepazīstās ar jaunu sievieti, jaunu tātad, meiteni, nē, nu, droši vien sievieti Elīzu, kura ir aktrise modele Emilija Ratajkovskī, un kura savukārt ir tā kā tāda izraidītā no filmu biznesa, viņa filmā ar tādu flashbacku paskaidro, kāpēc viņi ir izraidījuši no Hollywoodas vai no vispār Amerikas filmu biznesa, jo viņai ir gadījies satikties ar tādu Veinšteinam līdzīgu producentu. Nu, lūk, un paldies Dievam, ka viņi nekļūst par tādu pāri, kas, piemēram, ir bijis filmā Krāpnieces, ko visam nesam, ko mēs esam redzējuši kinoteatrī, kur bija arī Ene Hetevē, kad viens otram tur palīdz pilnīgi, bet, nu, katrā ziņā viņi kļūst vairāk vai mazāk par pāri, kaut ko viņi, protams, izpalīdz viens otram, bet, nu, turpmāk šajā filmā tad figurēja viņi abi. Kur sāks problēmas? Problēmas sāks to brīdi, kad Ivanu savu prožektoru gaismā noliek FBI, ja, tad Federālās izmeklēšanas birojas, un Ivans it kā, vismaz tā mēs saprotam, ir spiests spēlēt kaut kādu dubult spēli. Lūk, vairākas neko neteikšu, es strādāju bez spoileriem, jūs man zināt. Un man jāsaka, ka es no šīs filmiņas gaidīju kaut ko daudz, daudz sliktāku. Šī filmiņa mani pārsteidza, patīkamā nozīmē. Viņa bija tiešām interesanta un, kas ir ļoti svarīgi, manuprāt, izklaidējoša. Jo interesantas filmas, filozofiskas filmas, kas man ārkārtīgi parasti patīk un kurām vienīgajām es dodu augstu vērtējumu, tomēr ne vienmēr ir derīgs visiem, un bieži vien cilvēki iet uz kinoteātri izklaides dēļ, nu, lūk, tad šī filmiņa tiešām bija izklaidējoša. Un reizēm es vienkārši automātiski kaut ko tulkoju no citām valodām, kurās es ikdienā strādāju, bet ceru, ka jūs man to piedod. Lūk, dažas lietas, kas man nepatika, tātad bija tās viena. Teo Džeimsa aktiera māksla. Šajā filmiņā viņš pusi bija labs, un pusi viņš galīgi nebija labs, jo, kas man ārkārtīgi vispār nepatīk tādās Hollywoodas stila filmās, ir teatrāla tēlošana. Teatrāla tēlošana, jūs esat tātad liels filmfans, jūs esat droši vien redzējuši tādās Korejas ķīniešu filmās, kur viņi ļoti rāda acis, tā kaut kā žestus, bet amerikāņu rietumu filmās tas tomēr nedara, vismaz man tas krīt acīs, mans ļoti nepatīk. Teo Džeims tātad reizēm kaut kādus bērnišķīgus žestus rādīja, kas neiederējās, nu tādā, manuprāt, augsta līmeņa aktiermākslā, man tas reizēm traucēja. Otra lieta, gan pozitīvā, ir par Emilija Ratajkovskī, kad es uzzinu, kā kaut kādas modeles tagad iet par aktrisēm, man parasti ir tā, nu, nezinu, jāapskatās vispirms, kā citi vērtē šo filmu, tad es arī skatīšos, jo, piemēram, milzīgs labanā aktrise Cara Delevingne ir vienkārši šausmīga aktrise, ja, paskatīties to filmu Valerians un tur tūkstoši kaut kādu planētu pilsēta, kaut kas līdzīgs nosaukums. Vienkārši šausmīgi, nu, nevar skatīties to filmu viņas dēļ, tas puisis, vēl kaut kāds puisis man vēl patika, bet, nu, viņa kā aktrise, vismaz tajā filmā, nu, neskatām. Nu, lūk, es uzzināju, tātad Ratajkovskī, tātad šajā filmā arī būs aktrise, man likās, oh no, bet, nu, kā es biju apņēmusies skatīt šo filmu, es tomēr sev piespiedumu skatījos, un man jāsaka, kā es biju patīkam pārsteigta, man ļoti iepatīkās Emilija Ratajkovskī, aktrises lomā. Es ceru viņu redzēt citās filmās, ceru viņu redzēt arī daudz nopietnākā amplua, kur ir daudz lielāki izaicinājumi viņai kā aktrisei, vēlos viņu redzēt, jo šajā filmiņā viņa parādīja, ka viņa tomēr spēja būt ļoti laba aktrise. Protams, tas nenozīmē, ka jebkura modele nespēja būt aktrise, vienkārši bieži vien, kā tas notiek filmu industrijā, ir visi tie burziņi, visi tie tusiņi, ja, kur savāc tātad bagātie un slavenie.
smukas meitenes, smukas aktrises tiek uzaicinātas, lai tātad padarītu šo pasākumu skatāmu, interesantu. Un tad, nu, visi vīrieši, šie producenti, tad arī no sievietes, protams, iet runājās viens ar otru. Tīpaši, ja tu esi bijis uz desmitiem žurnālu vāku un reklāmās tavu seju atpazīst, protams, tu ej ar šo cilvēku sasveicinies, šis cilvēks uzzina, ka tu strādā filmu industrijā, un viņš saka, can I play some role in your movie? Vai arī tas tur iedzērs pāris glāzītes, ja? Būt arī sievieti, nevienmēr vīrieši. Tu saka, oh yeah, can you play my movie? Nu, lūk, un tāds arī rodās. Tas nenozīmē, ka cilvēks ir bijis talantīgs, viņš vienkārši burziņos iepazīstās, viņu uzaicina. Es esmu pret kaut kā tādu drīzāk. Bez nopietna kāstinga, kā teikt, kur nav 100 pretendentu uz lomu, tad viņus izvēlas pēc tā, ko viņi ir izdarījuši. Lūk, varbūt tāpēc es nedaudz, teiksim, pret to, jo man tas neliekas ticami, nu, ka tagad Bella Hadid ies un tagad būs aktrise uz Oskaru. Varbūt viņa tiešām ir laba aktrise, bet tas, kā viņa tur tikusi filmu industrijā, ne jau tāpēc, ka viņa ir bijusi maza aktrisīte tur desmitiem gadu un pēkšņi iepiedāvā lielu lomu. Nu, es piedodies šodien, es galīgi nomiržos no tēmām. Nu, lūk, tātad. Tad mēs teicām, ka Emilija Ratajkovska šajā filmiņā ir ļoti laba. Tā, turpinu ar to, ka šī filmiņa, protams, nav oriģināls stāsts, kaut kas tāds, ko mēs neesam redzējuši, jo filmiņi par to, kur kaut ko plāno, kaut ko nozog, ir ļoti, ļoti daudz, arī īpaši pēdējā laikā. Piemēram, šīs pašas krāpnieces, ļoti līdzīgā stilā ir šī filma, arī American Hustle, visi tie Oceani un spin-offi, arī Krīvijas šī filmiņa, pavisam nesen miljārds. Tur, protams, viņš it kā zaga savu naudu, bet nu, tomēr tas bija ļoti līdzīgi, tur kaut kādu izplāno un ļoti liela spriedze iet un kaut ko mēģina, teiksim, nozakt. Es pat tagad... Ir tik daudz šo filmu, ka paradoks, tik daudz šo filmu, ka pat prātā nenāk. Nu, lūk, vēl mīnus šai filmiņai, tas bija gan mīnus, gan plus, šajā filmiņā bija tāds viena no šīm zādzības epizodēm, kas bija jāizdara Ivanam, bija saistīta ar iekļūšanu mājā pie cilvēka, kas bija aprakstīts kā ārkārtīgi bīstams. Un Ivanam bija jānozog tātad kaut kāds Hitlera pašportrets vai kaut kas tam līdzīgs. Un šis glāzes īpašnieks tika aprakstīts kā super spējīgs inteliģents, uzreiz nošaušu ar tādu attieksmi, ja cilvēks. Un man bija tāda milzīga spriedze skatoties šo epizodi. Un tā epizode beidzās ar to, ka, sorry, te būs gan spoilers, šis cilvēks bija puskurls un tāds, šosmīgi kaut kāds tāds flegmatisks un naivs. Un tas galīgi negāja kopā, tad, ja tu aprakstu cilvēku kā kaut kādu spēju, tu radi šo spriedzi, viņu arī jāturpina, viņi nevar vienkārši tā kā tāds balons uzsprākt, ja? Tas bija mīnus šai filmai, bet plus bija tas, ka tas bija ļoti interesants tāds apakša sižetiņš un vispār ideja filmai ļoti interesanti, vispār otrā pasaules kara visas šīs tēmas tiek ļoti celtas augšā, šis var būt ļoti interesants apakša sižetiņš arī citai filmai, līdz ar to man bija žēl, ka tikai kaut kāds 5 minūtes viņam tika atvēlēts šajā filmā. Es šajā filmai dodu 7 punktus. Man šī filma patika, bija ļoti izklaidējoša. Es priecīgi, ka es viņu noskatījos. Redzēsimies kādā citā tātad recenzijā. Visu labu jums!